zinātnieks. Tātad man sauc Monts Rudzītis, esmu vadošais datu zinātnieks Emergen. Šodien gribu pastāstīt par dažādiem pieredzes stāstiem. Piedalījos arī tehnoloģiju rītā, laikam aiziepriekšējā, kur vairāk stāstīja par konkrētiem risinājumiem. Šoreiz, tā kā mums tēma ir vairāk par eksperimenta pieeju un inovāciju un dizaina sprintiem un tādām lietām, gribēju vairāk arī pats priekš sevis apkopot kopīgo no dažādiem pieredzes stāstiem. Nu, kā jūs redzējāt daudzos stāstos, tie risinājumi ļoti dažādi. Sākot no telefonā priekšāteicējs vai kļūdu labotājs līdz automātiski ieteikt kādu video skatīties platformā nākamo, līdz automātiski aprēķināt, gaidāmā mēneša patēriņa. Visur risinājumi, visi balstīti uz datiem, izskatās gala produkts pavisam savādāks, bet kas tad tajā ir tas kopīgs? Kopīgi ir tā pieeja. Mums tā ir, manuprāt, diezgan atstrādāta, bet tas ir kaut kas tāds, kas ir ļoti organisks un vienmēr ļoti mainās, un arī priekš dažādiem klientiem izspēlējās dažādi. Un tad es gribēju pastāstīt par sekojošiem punktiem, kas, manuprāt, ir tas kopsavilkums vismaz manā pieredzē, kādas ir tās tipiskās klientu vēlmes un motivācija, kādu mēs sastopam mūsu darbā, kāda ir metodoloģija, ko mēs pielietojam, ja tas nav haotisks process, kas ir iesaistītās puses, kāds ir tipisks komandas sastāvs, kāds ir tādas inovācijas vai izmēģinājuma vai eksperimenta formāts, kā izskatās ikdiena eksperimenta, kā izskatās 13. diena eksperimentā, ja, ko tas nozīmē, kādi tad ir rezultāti, tāds vispārīgs kopsavilkums arī par tēmu. Šis ir tāds varbūt mūsu drīzāk reklāmas slaids. Tātad esmu daļa no nelielas komandas, Emergen Machine Learning Lab. Nosaukums piedots tajā momentā, kad machine learning bija aktuālākais temats. Ja? Mūsdienās visi runā par AI, jeb MI latviski. Te varbūt nav tik svarīgi tās detaļas, bet par ko gribēju pateikt, ir, ka mums ir komanda, kas specializējās uz šāda tipa iesaistēm, uzdevumiem, līdzīgi varbūt daudz, kas rezonēja ar Evijas stāstīto par workshopa stila darbu, īsas iterācijas, piegājiens ļoti cieši kopā ar klientu, un tad, protams, mēs esam tie, kas atbild par tehnoloģisko daļu, par datiem, par algoritmiem un tam līdzīgi, bet šeit ļoti svarīgi, un tā arī ir pirmā daļa, kas ir uzskaitīta, ir, ka mūsu tas viens no pamatuzdevumiem ir saprast, kā organizācijas vai iestādes spēj vai spētu izmantot mākslīgo intelektu, algoritmiskus risinājumus un plašāk, bieži sauc vienkārši par datu risinājumiem, lai attīstītos, lai kaut ko no tā iegūtu. Citreiz šī procesa rezultāts ir drīzāk kāds datu stratēģija, vai kā Aldis pieminēja, ka visiem būs AI stratēģija, ja, pēc pāris gadiem. Citreiz tas ir kaut kāds konkrēts rīks vai platforma, ko nepieciešams ieviest pirms mēs veidojam kādu risinājumu. Bet cits reizes tas ir arī pilnībā izstrādāts neatkarīgs mākslīgā intelekta vai citādi algoritmizēts risinājums. Tad sāksim ar to, kādas ir tās klientu motivācijas un ko es varbūt dzirdu, sākot runāt ar klientiem, kas kaut ko vēlās. Es teiktu, ka klienti pamatā ir tāda diva veida. Šeit esmu ielicis tādus pārfrāzētus citātus. Ja? Es teiktu, ka ir tādi klienti, kam ir dati, kas pie mums nāk un saka, mums ir ieviesām datu noliktavu un varbūt kādu pat analītikas platformu. Mums atskaites ir reizi mēnesī, paskatāmies, bet ko tālāk grūti pateikt. Tas ir drīzāk tāds apstiprinājums tam, ko mēs jau zinām vai nojaušam. Citi saka, vācam dažādus datus vai ir vēsturiski sakrāti, tur skaisti sastrukturizēts Outlookā, SharePointā folderīšu ar Exceļiem par atskaitēm, pa mēnešiem, ļoti jauki, bet jautājums varbūt var kaut ko vairāk. Varbūt es varu kaut kā to plašāk pielietot, apvienot, kāda man tā pievienotā vērtība, es katru mēnesi kopēju iepriekšējo un pavelku krusteņu uz leju. Tad, protams, ir arī motivācija. Zinām, ka citi dara, citiem arī ir dati, viņi tur kaut ko vairāk ar viņiem dara, vai dzirdu, vai industrijā, vai kaut kur esmu redzējis piemērus. Un tad ir vēl tādi, kas nāk, kam ir kaut kā nejauši spiežu, kas nāk, kas saka, ka mums ir problēma. Viņiem ir nevis dati, un viņi to vēlas ko izdarīt, bet viņi saka, mums ir kaut kāda konkrēta problēma vai ideja,
Un šeit arī īstenībā tādas divas daļas. Ir tādi, kam ir problēma un kam ir aizdomas vai nojausma, kad kaut ko var darīt uz datiem balstoties, kas ir, piemēram, šobrīd veicam procesus, skatoties 3 vietās vienlaicīgi, spējam to izpildīt, un it kā ir kaut kāds algoritms, it kā ir vadlīnijas, tās varbūt mazliet noveco, grūti izsakot līdzi vai apmācīt jaunos darbiniekus, bet kaut kādi priekšnosacījumi, kā to izdarīt ir, bet no priekšnosacījumi ir ārkārtīgi daudz. Vai citi saka, ka, piemēram, mēs varam to izdarīt, bet mums šobrīd 5 cilvēki var izdarīt tur 100 darbus, mēs varam paņemt 10 cilvēkus, izdarīsim 200 darbus, bet varbūt ir kaut kāds veids, kā to mērogot, negluži lineāri vai tuvu tam. Un tad, protams, ir arī tādi, kas saka, dzirdēju, ka ChatGPT ir forša lieta, GenAI tagad ir populāri, mums kaut ko no tā vajag. Ar šādiem nav viegli runāt, ja, jo pārsvarā tehnoloģijai nevajadzētu būt tam drivam pašam pa sevi, kas tā kā mūs veicina kaut ko izstrādāt. Tā drīzāk vajadzētu būt problēmai, un tehnoloģijai vajadzētu būt daļā no gadiem kā potenciālajiem risinājumam. Mēs, protams, specializējamies uz šādu tipu risinājumiem, tāpēc mēs parasti ceram, ka tas ir tas, kas pretī tur būs, bet nevienmēr tā ir. Un arī šeit, protams, ir tādi, kas zina, ka citi dara, viņiem ir tāda pati problēma, viņiem arī ir ieteikumi, viņiem arī ir klienti, viņiem arī ir aprēķini, mēs arī gribam. Tad mazliet par metodoloģiju. Šeit ļoti daudz, kas sasaucās priekš manis ar to, ko es redzēju aiziepriekšējā prezentācijā, tad saprotam, ka ja mēs gribam kaut ko risināt, vai mums ir aizdoms, ka gribam risināt, vai mums ir problēma, tad tā ir divas puses. Viena puse no metodoloģijas ir, ka tā ir jābūt biznesa uzdevuma virzītāji, vai tā ir problēma, vai kādas vēlmes, tur papildus ienākumi, ātrāks process, mazāk manuālā darba, bet ir visticamākais, ka ir vai kompānija vai iestādi, kam ir stratēģija, kam ir biznesa procesi, kas rezultējās varbūt kādos procesā soļos, uzdevumos, un bieži jau šie uzdevumi ir tie, ko spējam automatizēt ar mākslīgo intelektu vai, saku parasti plašāk, uz datiem balstītu pieeju vai risinājumiem. Un līdz ar to tā kā sākt no tās apakšas, no tā, redz, kur ir tas datu risinājums, un tas neaizved atpakaļ līdz tam uzņēmuma mērķim vai stratēģijai vai vīzijai, tas varbūt nav īsti pareizi. Un šeit ir pieejams, šis nav unikāls mākslīgajam intelektam, ir dažādas tehnikas, uzdevumi, ko izpilda, lai palīdzētu analizēt biznesa procesus, ja bieži biznesa analītiķi, konsultanti piedalās tādos uzdevumos, kur ir jāizprot procesu un uzdevums, jāsaprot, kas tajā ir labs, kas tajā ir slikts, ja tipiski ir zīmēt šīs lean canvas vai test and learn kārtas, vai mēģināt saprast gala lietotāju, tās sāpes vai vēlmes, un tad mēģināt pretī pielikt, kas tad ir tas, ko mēs iegūtu, ja mēs šo ieviestu. Un tas ir vispārīgs piegājiens. Un šeit mēs esam šo mazliet pielāgojuši un pievienojuši tieši par cik mēs skatāmies nevis visumā, ja, kā biznesa procesus optimizēt, bet tomēr to datu pusi, tad tas tipiskais process no biznesa ir, mēs veidojam tādus datu un biznesa izprešanas tādus workshopus, ja, tas nozīmē, ka mēs ar klientu runājam, mēs mēģinam saprast, ja, es neesmu eksperts daudzās no tajām tēmām, par kurām mēs strādājam, vai tur tieslietu anonimizācija tika pieminēta, vai teiksim, nesen projekts ar tur tērauda satura analīzi, es neesmu metalurgs, ja, bet izrādās, ka uz datiem daudz ko interesanti var izdarīt. Un tad, tā kā mūsu mērķis ir izprast, kas tad ir tas, ko vajag tiem cilvēkiem, ar ko mēs runājam. Šeit ir dažas bildes no tādiem agrāk notikušiem workshopiem. Kopš pandēmijas laikam uz vietas parasti tie nenotiek. Un tad ir monētai otra puse, kā teikt, kas ir drīzāk tas piegājiens un tehnikas no datu puses. Šeit ir vairāki, teiksim, tā industrijas vai standarti vai pieņemti varianti, uz kuriem mēs arī balstamies. Ir vēsturiski izveidots tāds CRISP-DM frameworks, kurš oriģināli tas DM nozīmē data mining, ja, var
Pēc nosaukuma var pateikt, ka tas ir no 90. beigām apmēram nācis, bet patiesībā izveidots tāds iteratīvs modelis, kā strādāt ar uz datiem balstītiem risinājumiem, kurš šākās ar šo biznesa un datu izpratni, kas tipiski ir iteratīvs process jau pats par sevi, jo ir jāgūst kaut kādu sākotnējo bagāžu un izpratni, un tad tiek veiktas datu sagatavošanas, modelēšanas, izvērtēšanas, bieži atgriežoties atpakaļ iepriekšējos soļos, lai cikliski nonāktu līdz risinājumiem. Un kad beidzot ir iegūsts kaut kas izskatās gana interesants, jau runā par kaut kādu produkta ieviešanu vai risinājumu ieviešanu. Un šī ir tā būtiskā lieta, varbūt ar ko uz datiem balstīt risinājumu mēdz atšķirties no tādas, kā lai pasaka, standarta programmu inženierijas vai programmu izstrādes procesa, kad pirmais uzdevums, ko ir jāizdara, ir saprast, vai var izdarīt un kā izdarīt. Jo, ja mums ir jāievieš dokumentu vadības sistēma, jāizvedo no nulles, mēs zinām, ka tādas pasaule eksistē, taisam gan jau uztaisīsim. Ja mums ir jāievieš sistēma, kas prognozē kādu vislabāk nākamo produktu ieteikt cilvēkam, lai viņš viņu 100% nopērk, diezgan skaidrs, ka pasaule tāda neeksistē un nevar eksistēt. Bet patiesība ir kaut kur pa vidu, ieteikumi, kas ir labi vai sliktāki, noteikti noved pie kaut kādiem rezultātiem. Un tas bieži sākās pirmajos soļos, tur varbūt mazliet plašāk ir tāds process, kas ir tāda izpētošā datu analīze, kur arī ir konkrēti soļi, tehnikas, kuras tiek pielikts. Un šeit varbūt šie slaidi tā kopumā ielikti tieši ar domu, ka tāds eksperimentācijas un pieejas process ir vairāk... Tas ir strukturēts process, tā nav tāda paspēlēšanās ar datiem, es tur pamēģināju Excelī vienu otru tabuliņu, visu baigi forši. Nē, tas ir tam ir jābūt ļoti sasaistītam ar to, kas bija iepriekš, ar kaut kādu konkrētu biznesa uzdevumu, ar kaut kādu mērķi, uz kuru mēs cenšamies iet tā mērķtiecīgi, kas nozīmē, mēs izvirzām hipotēzes, mēs izvirzām uzdevumus, mēs mēģinām tos atrisināt, mēs piefiksējam rezultātus. Mēs varam arī piefiksēt tādus rezultātus, ka jā, lietas var izdarīt, bet jums ir nepieciešams apvienot datus no dažādām sistēmām. Mēs to izdarījām eksperimentā laikā, piemēram, manuāli, bet ja jūs to darītu sistemātiski, jūs varētu izdarīt vairāk. Vai arī, piemēram, mums ir bijuši gadījumi, kad mēs veicam šo darbu, mēs sakam klientam, jums ir jāpielāgo tas, kā jūs uzkrājat datus, lai viņus varētu savādāk pielietot. Rezultāts ir tāda datu stratēģija vai pieejams, ko vajadzētu, lai izdarītu to, ko jūs vēlaties izdarīt, jo šobrīd īsti nevar. Arī noderīgs risinājums, kāpēc to pieminu, lai pateikt, ka eksperimenta rezultāts nevienmēr ir strādājošs produkts vai algoritms. Tas citreiz ir ieteikumi vai virzība, ko ir jāizdara, jāizpilda mājas darba, lai tiktu kaut kur tālāk. Tad varbūt mazliet par tipiska komandas sastāvu, ko nozīmē strādāt šāda piegājiena projektā. Tad, principā, projektā ir divas puses, kas veido vienotu komandu, kas ir tehnoloģiju pārzinātāji un datu eksperti. Es parasti esmu kādā no šajām lomām, kas ir datu zinātnieki, datu inženieri, biznesa analītiķi, risinājuma arhitekti, IT atbalsts pēc nepieciešamības, bet kas pārsvarā fokusējās uz biznesa procesu izprašanu un tad salikšanu to kopā, ar ko mēs redzam datos. Jo, ko mēs zinām, citreiz biznesa process ir uzzīmēts viens, bet mēs paskatāmies datu kopās, un tur drusku atšķirās tas, ko var izdarīt, ko nevar izdarīt. Izrādās, ka daļa zināšanu ir izkaisīta dažādos avotos vai vadlīnijās, vai daudz ko vienkārši jāzina. Šeit tā spiežu, jo tā strādā. Tādas lietas dzird daudz no klientiem. Un tad, protams, ir biznesa pārzinātāji, kas ir otra puse, kas tipiski ir drīzāk departamenta vadītāji vai kādi subject matter eksperti, latviski priekšmeta eksperti. Tur ir jābūt gala lietotājiem, kas būs tie, kas būs gala guvēji no kaut kāda šī datu risinājuma. Protams, arī biznesa analītiķi un datu pārzinātāji, ja tādi ir pieejami. Un tad viss šis kopā ar mērķi skaidrot to biznesa problēmu un varbūt dot tādu to nepārtraukto atgriezenisko saiti, to, ko grūti varbūt uzklausīt un zināt, un virzīt šo kopējo procesu.
jo tā ir vienota komanda, kas nozīmē, ka notiek sazināšanās katru dienu, runājam par problēmu, stāstam no datu puses, ja, kā saku, parasti esmu tajā pusē, stāstam, ko redzam, klienti, vai citreiz tas ir kāds iekšējais departaments, mums, piemēram, ir arī iekšēji projekti, stāsta par to, kā viņi lieto, ko viņiem vajag, kas ir tas rezultāts, kā viņi sagaida. Un tā kā citreiz saku, ka mēs esam tā kā mašīna, kas brauc un jūs tā kā stūrējat, ja jūs sakat, ko mēs tur jūs dosim idejas, ko mēs redzam, ko mēs varam, un tad, attiecīgi, tā puse stūrēs. Kāds varbūt ir tas formāts, šis arī ir vairāk no tāda kopēja tā slaida, nu tad principā, jā, ir šis kaut kāds datu izpratnes periods, šeit ir iezīmēt 1 nedēļa, tas ir tāds tipisks varbūt periods, tas nenozīmē, ka tas beidzās, tas ir kaut kas, kas ies tālāk viss cauri procesam, un tad ir tāds eksperimentācijas fāze, kurā tad datu eksperti vairāk fokusējās uz to saprast, vai no datiem var to izdarīt, ko mēs vēlamies izdarīt. Un tas ir kopumā tas, ko es saucu par to datu eksperimentu, ja, vai ML/AI eksperimentu. Un attiecīgi tālāk, kad ir dota atbilde, vai šo uzdevumu ir vai nav iespējams atrisināt ar pieejamiem datiem, un varbūt jau izveidots kāds prototips vai risinājums, kas to daļēji dara, tālāk jau tas tālākais process bieži vien ir līdzīgāks kā šis standarta programma inženierijas process. Ja? Tas ir izstrādāt kaut kādu rīku, integrēt to kādā sistēmā, varbūt tas ir servis, kuru tālāk lietos kāds cits risinājums. Nu, tas jau ļoti atšķirās no konkrētās problēmas. Šeit var būt tāds slaids mazliet par ikdienu. Nu, ko tad šis nozīmē? Es te stāstu, ka tur visādi skatāmies uz datiem. Nu, ko tas nozīmē? Tas var nozīmēt diezgan daudz ko. Šeit ir ieliktas dažas vizualizācijas no pēdējiem dažiem tādiem eksperimentiem vai projektiem, ko mēs esam veikuši. Kā jūs redzat, nu, tādas raibas dažādas bildes, ko ar to gribēju parādīt, ir, kad principā veicot datu izpēti, tiek veidotas daudz dažādas vizualizācijas vai analīzes soļi, kur mēs gan skatāmies uz datiem un mēģinām tajā kaut ko skaidrot, mēģinām klientam norādīt, ka viņam, piemēram, sensori ne tā strādā un uztver pakāpienu formātā datus, mēģinām zīmēt dažādus trendus un loģiku, rādiem klientiem, piemēram, kas viņam datos trūkst, nu, ko šis grafiks attēlo, iztēloties, ka mums būtu tāda liela tabula, jūs tā kā ļoti tālu atzūmējat, nu, un tur, kur ir tukšumi, tur ir balts, tur, kur ir melnais, tur ir pilns. Ja mēs klientam sakām, jums forši šitādi dati, bet kur jums pa tādu periodu dati nav, tad ko jūs gribat, lai mēs ar to periodu izdaram, ja jums tur 2/3 datu nav. Nu, tur beigās patiesībā visu varēja sakārtot, bet, nu, ja mēs to nezinātu, mēs varbūt mēģinātu risināt uzdevumu un to neizdarītu. Tas, protams, nozīmē, ka mēs arī cenšamies izprast biznesa to procesu vai to konkrēto risinājumu. Šeit ir, piemēram, attēls no uzņēmuma, kuriem palīdzējām analizēt IoT, tātad sensoru temperatūras, sensoru datus no apkuras sistēmas. Tā kā mēs skatāmies apkuras sistēmu, tur 2 boileri, 2 sildīšanas elementi, ja tur gāzes un siltumsūknis, viņiem ideja sekojoša uzlikt sensorus uz šīs sistēmas, tur, man liekas, ka 12 kopā sensori, ko ar to var izdarīt. Ja? Viņam mērķis ir optimizēt apkuras sistēmas darbību, kad ir jāpārslēdz kurš silda elements, kad sildam, kad nesildam, varbūt savienot to kopā ar cilvēka paterniem, ja, no vakaros iet tur dušā, piemēram, vai citi no rīta, vai kā. Vai arī citreiz, piemēram, dati ir pieejami ļoti daudz un ir vispār jāsaprot, nu, tā kā, saka, daudz dimensiju, ja, tā kā daudz kolonu tabulās, tā teikt, jāsaprot, kā tas viss savalkās kopā un kādas tur ir saistības. Un ir arī cita pasaule, ja, ir vizuālās apstrādes ar dažādiem modeļiem, kur jāmēģina kaut ko saprast, kur bieži ir jākombinē kādas eksistējošas modeļi, kas ir pieejami ar kādu kā lai saka, apstrādi no, nu, tā kā custom, ja, atsevišķi izveidotu risinājumu priekš, lai kaut kas, piemēram, atpazītu cilvēku pārvietošanos serveru telpā vai tur negaidītu objektu, ja, nepiederošu objektu atrašanos tur telpā. Un šeit tas kopsaucējs ir, kas visos šajos ir kopējs, īstenībā tie procesi, ko mēs šiem klientiem par visam dažādām problēmām esam veikuši, ir ļoti līdzīgi. Mums bija
īsts iterāciju cikls, skatījāmies uz datiem, veidojam vizualizācijas, veidojam nelielus prototipus, stāstījām par to, kas ir iespējams, stāstījām par to, ko mēs redzam, kas notiek industrijā, kas notiek šo ML modeļu pasaulē, ja, teiksim, kādi gatavie vai pusgatavie risinājumi, un klausījāmies, ko klients saka, kur stūrēja, ja, un tad uz to pusi arī tālāk braucam. Nu, un kāds tam varbūt ir rezultāts? Rezultāts pēc tās eksperimenta fāzes mēdz būt diezgan dažāds. Tie bieži ir agrīni prototipi vai idejas par to, kā lietām vajadzētu strādāt, izveidot nelielas analītiskās sistēmas, kuras stāstītu par to, kādi ir dati, ja mērķis ir iegūt tādu analītisko ieskatu par datiem, kas varbūt iepriekš bija pieejami. Ja? Šis speciālistiem ir daudz lasāmāki dati nekā milzīga Excel tabula. Ja? Tas var būt neliels prototips, kurš, teiksim, daļai strādā, piemēram, uzstādīt tur viena, nezinu, gudrā kamera vai parastā kamera ar gudro datoru aizmugurē, kas automātiski kaut ko nosaka. Tā var būt ideja vai prototips vai mockups, ja, skices konkrētai tur web lietotnē, vai tas var būt tāds neliels, ļoti tāds pusgatavs risinājums, kas, teiksim, veic atpazīšanu dokumentu un tur anonimizē un tam līdzīgi, kas ir tur pēdējais. Bet tātad, tas mērķis ir tik līdz tam atbildēt, vai varam izpildīt šo uzdevumu, un attiecīgi, ja varam, ja atbild šo jautājumu ir jā, vai var izdarīt ar pieejamiem tehnoloģiskiem risinājumiem, tad jau tālāk programmatūras izstrāde kā parasti. Ko nozīmē kā parasti? Dažādiem cilvēkiem tas nozīmē dažādas lietas. Šeit esmu ielicis to izstrādes dzīves ciklu. Mūsu uzņēmumā ir speciāla pieeja, ja, Discovery, Alpha, Beta, Live ar dažādām fāzēm, kas tad tur tiek darīts. Tas ir tāds tipiskāks tomēr programmas izstrādes cikls. Citi populāri zina šo ciklu vai līdzīgs tā variantus, kas tā kā apraksta, kas tad ir tie pamata soļi, kā mēs veidojam pieprasījumu funkcionalitāti, kā izstrādājam. Tur arī moderni, protams, agiles, iteratīvās pieejas un tam līdzīgi, tikai daudz līdzības ar šo procesu. Un kāpēc? Tāpēc, ka mēs paskatāmies tā kā beigās uz šiem mākslīgā risinājumiem kopumā, tas modelis centrā, ja tas algoritms ir tas kodols tam, ja? Tas bieži ir tas, kas, ja šo nevar, tad no pārējā nav jēga. Ja? Bet, ja to var, protams, viņu var vēl tur papucēt un uzlabot laika gaitā, ja, to vienmēr var, kā jau viss, ja, nekas nav perfekts. Apkārt tam patiesībā ir infrastruktūra un programmu risinājumu elementi, kas ir līdzīgi ar standarta izstrādi un kas arī ir nepieciešami, lai šo uzturētu un darbinātu ilgākā laika posmā. Varbūt, ja, tas ir procesa menedžmenti, kaut kāda monitorēšana, integrācijas ar citiem servisiem. Ja, ja mēs pasakām, ka mēs varam perfekti prognozēt klienta nākamo vēlamo produktu vai video, kur viņš grib skatīties, ko tas nozīmē. Mēs varam to izdarīt, ja viņš pasaka, ka šitos gribu prognozēt. Mums tur jāieliek datubāzē, vai mēs to izrēķinām pirms tam vai pēc tam, vai mēs to darām tad, kad klients ir atvērs jau weblapu vaļā vai kad. Tas jau ir programma risinājuma, tas jau ir oraklis, kurš tev dod atbildi uz jautājumu, bet kā tu viņu ieviest tajā kopējā risinājumā. Tā kā, tas jau tad ir drīzāk programma izstrāde kā parasti. Ja? Un tad tāds īsais kopsavilkums, tātad veicam tādus datu eksperimentu piegājienus, kurš noteikts iterāciju skaits tipiski. Šis ilgst 2-3 mēneši ir tāds labs periods, ja, bieži pēc mēneša ir kādi agrīnie rezultāti. Galvenais, ko apsaucās tajā īsas iterācijas un klientam ir jāstūrē. Ja? Ja mums iedod datus, klients citreiz grib pēc mēneša atnākt ar gatavām risinājumiem, mēs sakam, nē, dodiet mums cilvēkus pretī, kas zina datus, kas zina biznesi, viņus mums vajag uz tur dažām stundām, varbūt katru dienu vai vismaz nedēļā, un tad ejam tālāk uz priekšu. Un tad tas iznākums varbūt mazliet grūti prognozējams, bet principā sākumā bieži ir daudzas idejas, no kurām tiek izvēlēta kāda vai dažas, un tad tas iznākuma formāts arī var būt mazliet dažāds. Kā jau pieminēju, datu ieskati vai datu stratēģija var būt viens no variantiem, kā iet tālāk, ja es gribu ar šo turpināt, bet šobrīd nespēju.
Tās var būt vizualizācijas vai izveidotas platformas, kas palīdz apskatīt datus no līdzīgas perspektīvas, kā varbūt mēs to skatāmies. Tie var būt atsevišķi speciāli izstrādāti modeļi, lai risinātu konkrēto risinājumu, tādā jau servisa formātā. Un tas var būt arī lietotne, tālāk izveidots prototips vai tālāk jau īsta lietotne produkcijā, kas pilda šo risinājumu, kas izmanto šo modeli, ko mēs atklājām eksperimentu laikā. Tas arī no manas puses šodien viss.